Aptuveni nedēļu pēc Krievijas atkārtotā iebrukuma Ukrainā, Rīgas ostā no Pēterburgas ienāca jau daļēji uzkrauts kuģis Asian Majesty. Te Rīga Fertilizer terminālu to turpināja piepildīt ar kālija chlorīdu, un jau kopš 5. Marta kuģis ar gandrīz 55 tūkstošu tonu lielu minerālu mēslu kravu atrodas Rīgas līcī ostas enkurvietā. Dažas dienas vēlāk, 9. Martā, Eiropas Savienība piemēroja sankcijas Kremlim pietuvinātajiem Dmitrijam Mazepinam, kura kontrolē atrodas gan minētais terminālis, gan arī Maurīcijā reģistrētā firma, kurai pieder kuģa krava. Tās deklarētā vērtība ir ap 17 miljoniem ASV dolāru. Atļauju ar preci atstāt ostu kuģis lūdza 2 mēnešus vēlāk, Muita izbraukt aizliedza. Šī prece kā tāda, viņa nav sankcionēta prece, bet te ir stāsts par to, ka šis īpašnieks ir sankcionētā persona. Un muitas dienas pildot savus kompetences uzdevumus, viņš tātad nepieļāva šīs kravas izvešanu, pamatojoties tieši to, ka prece pieder sankcionētai personai. Kuģa īpašnieks ir Singapūrā reģistrēta kompānija un uz pašu kuģi un tā komandu sankcijas neattiecas. Tas varētu pamest Latvijas teritoriju, ja vien uz tā nebūtu konkrētās kravas, kas uzskatāma par iesaldētu ekonomisko resursu. Tā bija pietiekams biets apkalpojošiem uzņēmumiem, kā rezultātā kuģim beidzās degviela, sīka pārtika, ūdens un uzkrājās atkritumi. Valstsvides dienesta kompetencē ir pārbaudīt kuģa degvielu, un Baltijas jūrā ir ļoti stingras prasības kuģa degvielas kvalitātei attiecībā uz sēru saturu, un kuģis pie mums vērsās, lai saskaņotu izņēmumu gadījumu un lietotu, teiksim, degvielu ar lielāku sēru saturu, un tā šis gadījums nonāca valstsvides dienesta uzmanības lokā. Kuģim šāda atļauja tika dota. Tiesa, valstsvides dienests gan uzsver, ka mazuta dedzināšana kopumā ir kaitīga videi, tādēļ kuģim pēc iespējas ātrāk vajadzētu atstāt līdzi. Līdz vasaras vidum kuģa apgādes jautājumi gan tika atrisināti, taču ko iesākt ar minerālu mēslu kravu – nē. Atšķirībā no citiem gadījumiem šoreiz nav bijis tā, ka kravu kaut kur citur gaidītu pircējs, kuram nav saistība ar sankcijām. Jebkurā gadījumā, ja kravu realizētu, tad iesaldētu par to iegūtos līdzekļus. Šajā gadījumā, spriežot pēc mūsu rīcības esošās informācijas, šī krava vienkārši nonāk citā, sankcionētajai personai piederošā teritorijā vai citā vai viņas rīcībā. Citiem vārdiem sakot, ir ļoti uzmanīgi jāpārliecinās, vai ir pamats atbrīvošos ekonomiskos resursus, vai ir iespējams atrast pamatojumu Eiropas Savienības tiesību aktos, kas pieļautu izņēmumus. Izņēmumi šauri, vidas drošība, cilvēku drošība, jautājums, vai kāds no tiem attiecās uz šo gadījumu. Kad pēc sankciju piemērošanas tika domāts, ko iesākt ar bīstamo amonieku Ventspilī vai minerālu mēsliem, tostarp amoniju nitrātu Rīgas ostā, iespēja no tām atbrīvoties, nepārkāpjot sankciju režīmu, deva valsts vides dienesta izdots rīkojums par potenciālo bīstamību videi. Tomēr tagad dienests neko tādu neplānojot darīt. Joprams, kuģa atrašanās reidā šeit pat, Netālu no mūsu krasta, pasliktina vidas stāvoklis ir to, ka tiek kurināta šī degviela, un kopumā kuģim rodās atkritumi, notekūdeņi, kuras varbūt ir salīdzinoši pat grūti izkontrolēt. Bet tāda vides bīstamība, kā bīstama krāva uz kuģa nav, līdz ar to tāda satraukuma, jo šodien sabiedrībai nevajadzētu būt pamatam un arī valsts vides dienas līdz ar to neiesaistās. Pie risinājuma, ko iesākt ar kuģi un tā kravu, jau vairākus mēnešus strādā vismaz 5 iestādes. Taču konkrētu scenāriju aizvien nav un nav arī prognožu, kad līdz tādam varētu nonākt. Muita piedāvājusi kravu nokraut kādā no noliktavām Eiropas Savienībā. Rīga Fertilizer terminālis kravu nevarētu pieņemt atpakaļ pat tehniski, jo tā iekārtas paredzētas tikai kuģu uzkraušanai, bet ne nokraušanai krastā. Tātad tur būtu jāmeklē kaut kāds cits risinājums, acīm redzot savu citām piestātēm, izmantojot dzelzceļu, vai arī aizmantot cits noliktavs. Nu, tur atkal ir jautājums par to, vai viens, vai otrs, vai trešais konkrētais komersants ir gatavs to darīt, kurš par to maksā, kurš to apmaksā. Tas būtu Rīgas izpratnē skatoties. Bez Rīgas noteikti ir arī Ventspils osts.
Ventspils ostā ir Kālija parka termināls, kas noteikti arī tehniski piemērot šādas te kravas izvietošanai, bet jautājums tāpat paliek, tad kurš par to kravu atbild un kurš tad visu šo procesu apmaksā. Gadījums ar Asian Majesty ir viens no sarežģītākajiem, kas šobrīd Latvijā risinām sankciju kontekstā. Ne kuģis, ne krava nepieder Latvijā reģistrētām firmām. Tām šeit nav arī bankas kontu, un tās nav vērstas uz sadarbību. Kuģa dīkstāve jau varētu būt izmaksājusi vairākus miljonus, bet valsts ieņēmuma dienestā ar sūdzību aicinot rast risinājumu, vērsies kuģa īpašnieks. Papildu sarežģītību rada tas, ka ir ļoti sarežģīta saziņa ar kuģa īpašniekiem un kravas īpašniekiem. Tās nav Latvijas jurisdikcijā esošās juridiskas personas, un līdz šim nav īsti bijusi tāda konstruktīva reakcija uz, piemēram, muitas kolēģu informāciju, ka šo kravu var izkraut jebkurā Eiropas Savienības ostā, kur tas ir tehniski iespējams, ka šī krava tur būtu iesaldēta un kuģis varētu doties projām. Tā ka ir virkne sarežģīta komponenta, kas šo procedūru padara diezgan komplicētu. Protams, ka muitas dienesta kompetence ir diezgan skaidra. Mēs redzam preci, kas ir sankcionētāja persona, mēs viņu nevaram izlaist. Tas ir fakts. Un tālāk jau šie risinājumi, kā es teicu, tas, ko mēs no savas puses esam piedāvājuši, novietojam muitas noliktavā, liekam brīvajā zonā, izlaižam brīvu apgrozījumu un iesaldējam līdzekļus pretī. Tomēr vēl bez šīs kravas daudz minerālu mēslu aizvien vēl atrodas arī Rīgas un Ventspils ostu teritorijās, kas pieder Latvijā reģistrētiem sankcionētiem uzņēmumiem. Tā Ventspils ostā aizvien atrodas vairāk nekā 52 tūkstoši tonu kālija hlorīda un ap 3 tūkstošiem tonu sašķidrinātā amoniaka pārpalikumu, ko plānots izvest ar autocisternām. Savukārt Rīgas ostā ir aptuveni 120 tūkstoši tonu dažādu minerālu mēslu, lielākā daļa no tiem atrodas Rīga Fertilizer terminālu. Nereti likās, ka uzņēmumi vilcinās vai nepietiekoši ātri veic šīs te ļoti pirms sarežģīto darījumu organizēšanu, tāpēc arī augusta mēnesī tika izdots papildus brīdinājums par finanšu sankcijām, kas tiks piemērotas. Un mums, principā, uz parakstu stāv šāds te lēmums, jeb sots par lēmumu nepildīšanu. Bet šobrīd esam lēmuši, ka mēs tā to neparakstam, jo nu redzam, ka lēmums tiek pildīts. Un Rīga Fertilizer terminālī šobrīd ir pietalvots kuģis, kuru nu, tehniski varētu sākt uzkraut. Sākotnēji bija paredzēts, ka visām bīstamajām kravām Latvijas ostas jāatstāja līdz augusta beigām.